Sestdienas rīts Madonā iesākās ar vēsti, ka Lombardā, kas atrodas pašā Madonas pilsētas centrā, ienestas sprāgstvielas, kas apdraud cilvēku dzīvību. Notikuma vietā esošie valsts policijas darbinieki no plašākiem komentāriem atturējās vien apstiprināju šo faktu. Atrastās bīstamā sprāgstviela, ja? Tagad gaida NBS darbinieki, kuri tos sprāgstvielu aizdīs projām, lai pasargātu mūsu Madonas iedzīvotājus no kaut kādiem tādiem apstākļiem. Ja? Negaidījumiem, kas var notikt. Kā stāsta aculiecinieki, Lombardā ienācis vīrietis, kurš vēlējies veikt kādu darījumu, taču bijis nemierā ar tobrīd izveidojušos rindu. Teica, ka ir jāpagaida, nu, kad cilvēku apkalpo, viņš uzreiz uzlika mīnu un pateica, ka var uzsist pa galvu un visi mēs uzsprāksim. Tā kā, nu, briesmīgi tas viss. Kas izsauca policiju, kas ziņoja? Izsauca tas pats pārdevējs, pie kā, kas Lombardā strādā. Tas arī izsauca durvis aizslēdz automātus ciet visu un ārā netikām, protams, kamēr atbrauc. Kopā ar Inetu Lombardā bijusi arī viņas mazgadīgā meitiņa un izbīlis, ko abas piedzīvojušas nerimās vēl ilgi pēc notikušā. Tas bija briesmīgi, kad raudēja visu un likās, ka mēs uzprāksim visi. Tā kā sajūtas ir briesmīgas. Man joprojām vēl kājas trīc un visu un nespēju vēl attupties. Kā apstiprina Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes vecākā speciāliste Zane Vaskāne, 1947. Gadā dzimušais vīrietis, kurš Lombarda telpās uz letes novietojot granātai līdzīgu priekšmetu draudējas klātesošajiem, ir aizturēts. Par notikumu ziņots Nacionālo bruņoto spēku sapieriem, kas sprākstvielu neitralizēja. Cietušo nav. Par notikumu apstākļiem un uzsākto tiesvedības procesu šobrīd valsts policija plašākus komentārus nesniedz.